gan šķēlēs, gan klubiņos, salmiņos un pat skaidiņās. 1, 2, 3 un gatavs! Un jūs ar parastu nāzi tik griežat un griežat. Vai rīvējot bļodu mēdz aizslīdēt, bet pirksti mēdz būt par tuvu asmeņiem. Tas nav droši. Mums ir risinājums. Smalciniet ātrāk un nesalīdzināmi drošāk. Un paskatieties, cik daudz iespējams sagriezt pāris sekundēs. Izmantojot jaunu, inovatīvu produktu smalcinātāju ar statīvu Brava no Telemāno. Unikāls atsperu mehānisms nodrošina super ātru smalcināšanas procesu bez piepūles. Pateicoties žiletes asum nerūsējušā tērauta asmeņiem un to novietojuma leņķiem, tiek iegūts perfekts rezultāts katru reizi. Pavisam 24 dažādi griezuma varianti, pārsteidzoši vien pāris vienkāršas rokas kustības un lūk perfekti sasmalcināti produkti. Piemēram, smalcināšanas biezumam pieejami 8 izmēri. Iegūstiet plānus vai biezu salmiņus vai viegli pārvērtiet salmiņus kubiņos tik parocīgi. Unikāls atsperu mehānisms automātiski atgrūdīs asmeni sākuma pozīcijā, kas īpaši atvieglo smalcināšanas procesu. Savukārt noteiktā leņķī novietotie žiletes asuma asmeņi nodrošina zibenīgu rezultātu. Ar Delmano smalcinātāju Brava smalciniet ātri un droši. Iegūstiet perfektus kartupeļu salmiņus, grieziet burkānus un ne tikai. Jūsu iespējas ir neierobežotas. Āboli, bumbieri, ananās, zemenes. Ieskatieties, kāds laika ietaupījums. Šajā salīdzinājumā tiek sarīvēts vienās burkānu daudzums ar klasisku rīvi un ar Delmano smalcinātāju Brava. Lūk, 1, 2, 3 un Delmano uzvar divi tik ātrāk. Turklāt nevien ātri, bet absolūti droši. 6 silikona piesūcekņi un piramīdas forma garantē stabilu satvērienu un drošu smalcināšanu. Kad darbs galā, noskalojiet zem tekošu ūdens vai mazgājiet trauku mašīnā un smalcinātāja saloko tiek būtiski ietaupīta vieta plauktā. Izmēģiniet Delmano produktu smalcinātāju ar statīvu Brava. Turklāt komplektā ietilps arī tvertne produktiem un pirstīte ērtākai tīrīšanai. Lai pasūtītu, rīkojieties jau tūlīt!